Jau kopš pērnā gada rudens visai skaļš ir samilzis konflikts Strādiņa slimnīcā ar jaunā A2 korpusu celtniecības darbiem. Bažās par risku zaudēt desmitiem miljonu Eiropas Savienības finansējumu, no amatiem atsaukta slimnīcas padome, bet jaunā pagaidu padome arī izteica neusticību slimnīcas valdē. Pašlaik slimnīcā uzskata, ka būvnieks Sijā Vēlve būtiski kavē planoto būvdarbu izpildes termiņus un turpina nepildīt līgumā uzņemtās saistības. Bez tam eļu ugunī pielējas objektā atklātais pelējums, kas nav pilnībā novērsts arī pagrabstāvā, kur plānots operāciju bloks. Kāds turpinājums ir gaidāms šajai epopejai? Vai līgums ar pašreizējo būvnieku var tikt lausts un kad pacienti tiks pie jaunas būvētā korpusa? To šorīt mēs pārunāsim ar Strādiņa slimnīcas valdes priekšsēdētāju Lauri Vīdzi. Labrīt. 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 Ieskicējiet, lūdzu, kāda šobrīd ir tā situācija ar būvniecības darbiem vai tik tiešām jaunā ēkas būvniecības procesa īstenošana ir apdraudēta? Šobrīd būvniecības līgums ilgstoši jau netiek pildīts un visi nosacījumi netiek ievērot. Un šobrīd mēs ļoti rūpīgi izvērtējam gan juridiskos, gan līgumiskos, gan arī finansiālos aspektus. Šāds scenārijs tiek apspriests. Vai ir kaut kāda runa par to, ka šis būvnieks var tomēr netikt galā, jau tagad jūs to jūtat, redzat ar saviem solījumiem un līguma saistībām, jo nu, kā paši viņi soli, ka līdz 27. Gada beigām tiks galā, vai ir kaut kādas pamats apšaubīt to? Šāds solījums tika dots pagājušā gada decembrī, diviem ministriem klātesot, bet janvāra sākumā mēs jau saņēmām jaunu solījumu, ar 15 mēnešu termiņu kopš līguma parakstīšanas brīža plus 2 mēnešu nodošana, tātad kopā 17 mēneši no brīža, kad mēs parakstām, teiksim, jauno vienošanos par līguma pagarinājumu. Tas būtu parakstot tagad kaut ko, tad būtu vēl klāt šie 15, 17, jā, jūs sakāt mēneši. Tad... Tie būtu 17 mēneši no vienošanās parakstīšanas brīža, un šis jau ir ceturtais lūgums pagarināt termiņu šīm objektām, šim būvniekam. Ir tie iemesli izskaidrot, kas tad būvnieku mudina? Šo darīt vai pareizāk nedarīt to, kas iepriekšējās saistībās ir bijis norunāts? Primāri, ko būvnieks min par kavēšanās iemeslu, ir būvprojekta nepilnības. Būvprojekta nepilnības. Te īstenībā ir izskanējis arī vēl tāds interesants fakts, ka viņi paši varētu pārņemt jaunā korpusa projektēšanas darbus, jo tas būvprojekta nepilnības arī tiek uzsvērts kā viens no nu, tiešām darba kvalitatīvas ātas turpināšanas šķēršļiem. Vai jūs šādu iespēju arī izskatāt, ka varētu tas tā būt? Būvprojekts ir ticis auditēts gan no mūsu puses, gan arī no būvnieku puses, un nekādi būtiski, teiksim, būtiskas nepilnības nav tikušas atklātas nevienā no pārbaudēm. Turklāt lielākā daļa no būvprojekta vai projektēšanas darbiem jau ir izdarīti, kas ir atlicis, ir teiksim, nelielas tehniskās specifikācijas, kas būtu nepieciešams, kas mūsuprāt nekavē būvniecības gaitu un nevajadzētu kavēt būvniecības gaitu. Līdz ar to, ja būvnieks šobrīd netiek galā jau ar esošajiem pienākumiem, tad grūti iedomāties, ja viņi uzņemās vēl papildus pienākumus, kā viņi to spēs veikt. Neatbalstāt. Šobrīd mēs neatbalstam to, nē. Visā šajā ielgušajā procesā, kas notiek ar naudu? Cik daudz jau ir zaudēts? Mēs jau šobrīd esam zaudējuši 26 miljonus Eiropas Savienības struktūrfondu līdzekļus, un mums šo naudu būs jāizgūst no nākamajiem projektiem. Vai šis brīdis arī vēl kaut kādu skaitītāju darbina, respektīvi kavējoties no dienas uz dienu, no mēneša uz mēnesi, vēl kāda nauda iet zudumā? Vai tas bija runa par gada robežšķirti, kaut kāda nauda zaudēta, un šobrīd tad ir laiks atkal vienkārši darboties? Tas tika nofiksēts uz gada beigām. Bet, manuprāt, ja šādā apjomā, šādos tempos šis objekts tiek virzīts uz priekšu, tad mēs zaudējam līdzekļus katru dienu, jo šobrīd būva objektā nav pietiekami resursi, lai to efektīvi un ātri pabeigtu. Viena no lietām, par ko daudz runāts par problēmām, tas ir tas pelējums, kas rada riskus cilvēka veselībai. Būvnieks jau gan ir apgalvojis vairāk kārt, ka ir veikta dezinfekcija un bīstamās starpsienas ir demontētas savukārt no slimnīcas puses. Saprot, ka tik un tā tiek redzēts un atklāts aiz vienu jauns pelējums. Kāda ir tā situācija? Pēdējā mēneša laikā mēs vairāk kārt esam lūguši sertificētu laboratoriju nākt un paņemt paraugus no pagraba un arī no citiem stāviem ēkā. Šobrīd pelējums joprojām tiek konstatēts. Mēs esam lūguši būvnieku pilnībā
demontēt izbūvētās starpsienas, izbūvētās ventilācijas šachtas, komunikācijas līdz sienām, līdz betonam, līdz grīdām, pagrabā un tad dezinficēt pilnībā visu pagrabu. Bet nu paši viņi saka, ka esot vairākas reizes dezinfekcija bijusi, ka demontēts viss, nu tā tautsvalodā teikšu, sapelējušais. Nu vieni redz spēlējumu, otru neredz, ja? Esot demontēts, jā, un ka tie pārējie vēl tur tālā konstrukcija darbi, tas jau esot nu, pārāk krasi un pārāk soļi. Kur tad tā novērojama atšķirība? Laboratorijas tad jūsu pusē, es saprotu. Tādēļ, ja mēs arī piesaistam certificētas laboratorijas, lai arī laboratorijas veic pārbaudes un secina, vai tur pelējums ir vai nav, jo porēnie materiāli joprojām tiek atrasti pagrabā. Tie joprojām ir pagrabā. No tiem nav tik vienkārši to pelējumu dabūt ārā. Bet par būvniecības līgumu tad pārtraukšanu, nepārtraukšanu, tas ir šobrīd jūsu uz galda darba kārtībā vai nē? Vai nu tagad jāturpina, ar ko dzīvojam, ar to dzīvojam, ar vēlvi? Mēs šobrīd ļoti detalizēti ejam cauri gan visiem juridiskajiem, gan līgumiskajiem, gan finansiālajiem aspektiem. Un, teiksim, vētījām šo iespējamību. Kad varētu pieņemt kādu lēmumu? Lēmums tiks pieņemts tuvākajā laikā, jo mēs ilgāk vairs vilcināties tiešām nedrīkstam. Tas ir jaunedēļ, dienas, šomēnes? Dienas, jā, tiešām vai nedēļas vēl tas tuvāk. Es teiktu, tas ir tuvāko nedēļu jautājums. Par iespējamiem tālākajiem scenārijiem, kāda tie varētu būt? Tur ir faktiski divi scenāriji, vai turpinām ar esošo būvnieku, vai līgums tiek klausts. Gadījumā līgums tiek klausts, tad tiek izsludināts jauns konkurss. Ko šobrīd var vai nevar saņemt pacienti no tiem attiecīgi pakalpojumiem, ko Straudiņas slimnīca sniedz, saistībā ar A2 korpusa vēl neuzbūvēšanu? Jo, acīm redzot, bija arī kaut kāds slimnīcas plāns, tādā strateģiskā perspektīvā plānojot, ko var sniegt kādus pakalpojumus tieši šajā korpusā, kas vēl nav tapis. Jā, manuprāt, Latvijas iedzīvotājiem pacienti ir pelnījuši saņemt pakalpojumu jaunā modernā ēkā, jaunā infrastruktūrā, kurā ir droši uzturēties gan pacientiem, gan arī mūsu personālam. Šobrīd visi pakalpojumi arī Stradiņas slimnīcā tiek nodrošināti, tomēr tas, ka tiek kavēts šis objekts, mums rada papildus spriedzi gan personāla vidū, gan arī pacientu plūsmas ziņā. Jo mums tomēr ir plānot arī citi infrastruktūras objekti, kuri attiecīgi kavējās daļ šī kavējuma. Tas nozīmē, ka pacientiem šobrīd nu, tā kā viss obligātais repertuārs ja, no pakalpojumiem tiek nodrošināts, bet nu, jūs nevarat iet tālāk ar kādiem citiem paplašinājumiem. Jā, tieši tā, jo mēs vēlamies tomēr arī Stradiņas slimnīcu veidot kā centru, kurā mēs varam nodarboties ar zinātni, ar pētniecību, kura ir pievilcīga vide arī jaunajiem speciālistiem. Un mums tā vide ir jārata. Ja šis objekts tiek kavēts jau vairāk kā pa gada, pusotru, jau visticamāk vai diviem, tad par ko mēs šeit runājam?